Es gribētu teikt, ka cilvēkam nevar atņemt divas lietas. Un tās, kas viņu nekad nenogurs. Tas ir tas, ko viņš ir sakrājuši. Un viņam darbs, tas nav atvārdās. Vienalga, ko to nedarīt. Labāk jau palaukt. Un es domāju, ka mēs šodien visi varam teikt paldies, vai varam par godu prātību darbu. Solis cerīt mums ir. Alisandrs, Dimitrijs, Lūdzu.